Un krāvi kaudzē, kas tev žēl? Man jau nav to zeķu žēl, bet redz, kā meliem īsts kājas. Ko tad man ļaut, lai Zigīti iespumbē psiši neko? Mums vajadzēja to Baranovska bloknotu aiznest uz policiju, lai viņi tur atšifrē, viņiem ir speciālisti, saproti? Policija ir uzstripta. Kāpēc tad man Zigīti iespumbē pie tiem nenormālajiem? Tu zini, cik tālu sniedz stāvoliņu var? Nekas, pagaidīsim vēl trīs dienas. Nu, kas tad pēc tam būs? Tad Zigīts pats iespieteikties, tā kā skāps, ka... Nu, bet tad tikai trīs dienas, ja? Saproti. Eudu, šito vajag mācēt. Man... Tikai tele divi. Tīskāba, es ieliešu jums makovku, aizgaidz iedādums. Nu, labi. Atstāj vēl dzeram daudzā 5 eiro. Vai! Ha! Tu jau apkalpošanais nepārspējams. Pakal, šitiem ir tas dārgais sirs uz šķīvīšu. Neredzējāt? Nē. Jā. Ieva? Rīst? Jā. Es nepabeidzu vēl darbu pie tā līguma. Nu, tas skaidrs. Jūs draugs Edijs bija ienācis. Viņš nav mans draugs. Nu, es tā iedomājos, ja jau jūs strādājat pie līguma, varbūt pie viena, paskatīsieties šos te? Tas ir no piegādātājiem. Dažiem drīz termiņš beidzās, varbūt nevajag pagarināt, varbūt vajag. Jā, labi. Kas tā puģītē? Sastrīdējāties. Nu, nekas, gan jau drīz salapsiet. Nē, bet tā... Viss kārtībā slīd saņemšos. Nē, varbūt tieši vajag izraudāties. Un par līgumiem neuztraucēties. Nav nekāda steiga. Sēdināt, visu nevajag. Ris, man jāiedzer vēl zaudu. Nevajag dzert, jo tā divas izdzēr. Nu, bet tu gribi, lai es visu laiku raudu, jā? Tā kāpēc tev jāraud, nu? Nu, tev tāds, ka es jūtu, kā Raņiškovai noticis kaut ko slikts. Varbūt tiešām vajag? Dalai viņa iedzer to savu tabletku. Vismaz vienu mirkli būt vienu. Lai bez viņa dalai varbūt. Nedrīkst, viņa ir tagad zvanīt. Tas var visu izjaukt. Un es sāks tiešām pamanīju, ka viņi izsako? Bože moj! Tad mēs to pavisam drīz uzzināsim. Bože moj! Tā viss būs labi, viņa ir viltīga. Jūs tiešām ticat, ka Dana tu Aņišku atvedīs, jā? Ticu! Ticu! Nu, sīni kričī na mīņa! Ne, nu, kad es ņēmu krējumu, taču nekādu tasītas ietur nebija. Nu, izbeidziet, nu, kas ir, nu? Gunā, nu, šitās te ir dažas šķēlītas uz tā šķīvišku. Jā. Nu, piedod, es tad domāju, ka tas no zviedru galda un tāds apkaltis bija un smaciņi arī klāti. Tas bija īpaši pūdētais sieš, tu vispār zini, cik tas maksā? Nu, dārgi, vai ne? Nē, es atlieku dažas gabalīnas, lai vēlāk ar baudu varētu apēsnēt lienu iekšā, lai es gan tiešām viss ir jāatrīt. Nu jā, man tas ir no bērnības, Gunār, man liekas, ka neko nedrīkst mest ārā. Kas te tur ir? Kad? Nu, netīri dvieļi. Parādi. Nu, ko tu ņemies? Es te neiešu virtuvē ar netīriem dvieļiem plivināties. Ko tu? Parādi. Taisies visu šito stiept ko. Ne, un to ir labi. Stāvi un vienkārši skaties, kā man apsūt. Es nevaru. Zamalči. Ja nomriezi, es nevaru apnikus, jā. Kas te ir? Ko tu krieties, ko? Tu augsti? Tā vietko. Nedat viņi vairāk. Vis. A ko darīt? Nu, nezinu. Jā, sauc Adrienu. Nevajag saukt nekādus Adrienus, es viņu pacēju bišu slimnīgi. Tā mums Adrienu. Es negribu. Ej, viss mums labi. Ja kas zvan? Labi. Es negribu. Tu varu saņemt.
Tāpēc es... Nu, ticiet un tagad eju. Bet... Tipu tapu. Zinu, ko es pievērotu uz to, ka ne te par velti rīt, bet tas, ka viņa stiepja visu uz mājā. Viņa nestiepja uz mājā. Ja? Uz kuriem tad? Viņa ir uzradies jauns draugs un viņa gribēja viņu uzsienāt. Jauns draugs? Jā. Varbūt, ka tas ir Zigīts, jāpiezvan Ingelim jāpēc. Lūdzu, es tev lūdzu nezvanu, ja? Lūdzu. Tu kaut ko zini? Stāsti? Nu labi, viņa gribēja Zigim palīdzēt, bet viņš viesnīcā nav, viņš nedzīvo, viņš ir mežā. Jūs esat galīgi saspiedušās, viņš ir noziedznieks, turklāt vēl psihs. Viņš nevienam neko slikti neizdarīs, nu lūdzu. Nē, nu tic gan viņam, jā. Un vienā jaukā dienā tu atradīsi zemdarbu, pārgrieztu rīšu un tevi iesēdinās cietumā par noziedznieku slēpšanu un tu varēsi mizot kartupeļus cietuma slimnīcā un pārdomāt savu dzīvi. Nu lūdzu, tikai nezvan, trīs dienas tikai nezvan. Viņš apsolīja, ka pats pieteiksies pēc trim dienām policijā. Mežā. Pēc tētiņš tētis, mamma tevi jau gaida. Viņi ir tā noilgojušies pēc tevis. Vedīs tev mājās, mamma uztaisīs kaut ko garšīgu. Būs labi, ja? Laikam mums jāmūk prom no viesnīcas. Kāpēc? Nu, Gunārs, tā kā man atņēma maisi ar pārtiku, un es tagad nezinu, vai Mildu varēs izmeloties. Forši pa dažas maizītes nevar atnest tā, lai neviens neredz. Sīgi, es tev gribēju atnest visādus gardumus no Gunāra ledusskapja. Nu, ja tas tā novājies, tev... Nekreņķējies. Gan jau mēs kaut kā šoreiz arī izkruķīsimies. Nu, kas tev ar to bloknotu? Tev izdevās kaut ko atšifrēt? Redzi. Ar tukšu vēderu nekas nesanāk. Smadzenes ir jābaro. Re. Gunārs mums kabatas nepārbaudīja. Tu zini, mēs skolu arī šifrējam. Mēs sākām ar... Kā tur bija? Ar A, ar T. Un ar S laikam. Tie burti visbiežāk atkārtojas. Paklau, tu uz veikalu nevarēši? Es nedrīkstu. Smilga tak man teica, ka man darba laikā visu laiku ir jābūt uz vietas, es baidos. Nu, pati negribi ko. Visi tik lopas. Vadim? Da. Es savu solījumu izpildīju. Sadaram, ka jūs to pasmēdīsiet. Skatieties!